Pēc 7 gadiem pagaidu mājās Miera ielā, jaunais Rīgas teātris cerīgi raugās uz nākamo sezonu. Ir izredzis nākamā gada martā beidzot tikties ar skatītājiem savās īstajās telpās. Līdz tam plānotas 5 pirmizrādes esošajā ēkā, savukārt 11 jaunie studējumi gaida savu kārtu Lāčplēša ielā. Dažas no tām ir noteikti, kas būs tad kaut kā, es to saucu par gudrām komēdijām. Tādas, kādas savā laikā bija latviešu mīlestība, revidents. Manā galvā tās ir komēdijas, kas reizē gan izklaidē, gan arī nu, pa ceļam šis tas jāpadomā arī. Cik es saprotu, tajā depresīvā gaisotnē, kas tagad ir, ka cilvēki uz teātru negrib gluži nākt, lai viņus tur smacē ar kaut kādām eksistenciālām šausmām. Viena no pirmizrādēm jaunajā sezonā būs izrādē Pelēka vasara, saulaina ziema. Tas ir stāsts par jaunu cilvēku, kurš mēģina saprast, kā dzīvot šajā pasaulē. Tā būs tāda mozaīka par mīlestību, jo gribējās kaut ko tiešām par mīlestību atteikties no kaut kāda cinisma un snobisma, no kaut kādas racionalitātes. Tas ir tā gan drāma, gan melodrāma, gan pēkšņi. Tas ir filmu noir, gan pēkšņi tā ir tāda spriedzes filma, gan pēkšņi tā ir gangsteru filma, gan pēkšņi tas ir kaut tā kā dzīvē. Tāpat arī mūsu izrāde ir ļoti tāds stundu 40-50 tāds piedzīvojums līdz vienam jaunam cilvēkam. Izrādē būs atsaucas gan uz Franča jaunā Viļņa kino, gan režisora pieredzēto, kā arī viņa pierakstītajām draugu atziņām. Savukārt nākamo pirmizrādi piedzīvos Marijas Linārtas stāsts par sevis apzināšanos militārā dienesta vidē – milžu cīņas. Jo tajā brīdī tev gan fiziski, gan emocionāli šoks par visu, kas ar tevi notiek. Tev ir šausmīgi grūti, nu, sevišķi cilvēkiem, kur ir, mēs tādi liberāli cilvēki teātrī esam pieraduši, ka mēs visu laiku varam iebilst, mēs varam runāt, varam izteikt savu viedokli. Un tur ir jāmācās šī ļoti nopietnā disciplīna. Šī izrāde, es domāju, viennozīmīgi ir jāstāst cilvēkiem, kuri sastopas savu ikdienā ar mentāliem traucējumiem. Viennozīmīgi ir jāskatās cilvēkiem, kuriem ir jautājumi par savām attiecībām ar valsti, un arī tiem, kuriem ir kaut kādi jautājumi par to, ko mēs vispār darām tajā dienestā. Tas, tāpēc es saku, tas nav vienkārši, tā nebūs tāda dokumentāla izrāde tikai par dienas. Tas ir par cilvēku, tā man gribas teikt, nu, par mums visiem. Tāpat jaunajā sezonā paredzēti vēl vairāk pārsteigumi, tai skaitā kino režisoru ienākšana teātrī. Un Zvejnieca un Igors Stūns, Latvijas televīzija.